Ceturtdienas vakarā Rīgā Skonto stadionā. Esam šeit, lai skatītos konferences līgas otrās kārtas atbildes spēli, kurā mūsu pārstāve Riga uzņems Slovākijas vicečempionu Ružom Beru. Nejaucam ar Viņas Žolgiri, kas vakar uztaisīja vēsturis panākumu Lietuvas futbolā. Tagad mūsu jau uzreiz dodas uz priekšu, ir iespēja uzreiz gūt vārtus, sitiens Garstāvo. Gabriels Ramos pie bumbas centrem, viņam ir vairākas rezultīvas piespēles, jau šeit labs sitiens. Skaista epizode mūsējiem, ļoti veikli, tā nekā nemanot, izdarīja sitienu Raivis Jurkovskis. Skaidrs, ka gribas gūt vārtus ļoti, un arī par to domās Riga, bet ne pa galu, ne pa kaklu. Tādā veidā varam ļoti šādām veidā sāstošās piespēles, un kā šeit kļūdās arī Ružom Beruk jau tika pie bumbas, bet trāpīja pa Torresa kājām. Mums pirms šodienas nevienam futbolistam nav divu dzeltenu kartīšu. Un tagad arī skatos, vai bija Aurelio. Aurelio, dimžēl, bija. Tā kā Aurelio jau dabūjas otro dzelteno kartīti. Nu, un tā pavisam teorētiski, ja tiekam trešajā kārtā un pirmajā spēlē par Žilvi Senta Aurelio nopelna dzelteno kartīti, atbildes spēlē jāiztiek bez viņa. Un tagad ir būs arī stūris nevajadzīgs. Jurkovskiņā spēlē uzmanīgāk, ka bumba tiek nogādāts od laukumā. Sojusulo tiek apspēlēts bīstami. Un šis jau tiešām bija labākais pretinieku moments. Regali ir spēlētājs tāds nepatīkams. Kā viņš spēlē Slovākijas čempionātā? Viņš tur jūtas kā boss. Viņš ierāda vietu pretinieku jauniem spēlētājiem. Ļoti agresīvi spēlē, brīžiem pat nesportiski. Šajā gadījumā gan tas nebija Regali, bet Jurkovskis vēlreiz izdara sitienu. Pagājušajā gadā un pirms tam, ui, kas šeit notiek. Iespēja pretiniekiem dabūt 1-0. Kelemans pret Puriņu. Ilgi domā, ka Elements uzsit pāri vārtu devītniekam. Kā paslīd mūsu spēlētājs nevietā, manuprāt, Bergkvists, Zviedru centra aizsargs. Un lūk, viņi svinīt, kā bumba būtu vārtos, bet lieliski viņš ietrieca bumbu. Stūri šeit pretnieku vārtsaks kļūdās, tagad Torres mūsēja 2-1 aizskan. Maslo vienīgais aizsargs, Torres pats sitīs, sitiens vārtsaks bloķē vēlreiz. Bumba pa stāvu trāpā, vēlreiz var sīst, trešo sitienu gaidām ir tas. Un bumba lido garām vārtiem. Nu, kā tā? 31. minūtē Riga bija jāizvirzās vārdībā. Aurelio pats nesaprot, kā aiziet pustukšiem vārtiem. Krajčīriks bļaustās, bet pats viņš pieļāva šo sākumu kļūdu. 0-2 Slovāki zaudē. Regali sakrāja tur 55 minūtes tajā spēlē. Tagad mums stūras tiens sities pa vārtiem ir gols! 1-0 Riga vārdībā, 4-0 sumā. Bābēc Horvātu nesenais U21 izlases dalībnieks. Nesam pievienojies Rīga komandai, tāds melnā darba darītājs, bet Bābets šeit gūst vārtus, pavalka komandu brīdī, kad ilgstoši rezultāts atbildes mačā turas 0-0. Tagad uz priekšu var skriet Ramos turpina savu skrējienu, tagad Aurelio Vengondā, kurš tas ir, un Doras neseņem bumbu. Un tagad izgaņas ļoti laba iespēja klupinām pretinieku un 11 metru sodas. Nu, lūk, es varbūt arī mazliet piesaucu, lai gan es personīgi neticu šādām mainticībām. Sen jau Riga bija pelnījusi ielēst, ir bijušas kļūdas gan viesos Ružom Berukā, kur vārtu stabas, gan šodien izgaņas viens pret vienu. Vai Maslo atkal sitīs kreisajā stūrī, kā viņš to darīja iepriekšējā čempionātā spēlē Slovākijā, pa kreisi drusku pa augšu arī. Tieši turpat viņš arī sit, un turpat arī lido Puriņš un pat skar bumbu, tomēr bumba. Varbūt pat vārtu pārlikt, arī trāpīja, bet ielido galu galā vārtos, un rezultāts kļūst 1-1 spēlē un 4-1 divu spēļu sumā. Mums joprojām ir 3 vārtu rezerve. Aurelio Gondā. Gondā piespēle gar vārtiem centrēm. Sojusalo, sities pa vārtiem un sums! 1-1 viņam šodien. 58. minūtā un izdarām lielisku darbiņu pēc ielaistiem vārtiem. Atpakaļ ātri nokdols pretiniekiem. Pat nepagūst viņu uzbrucējs vadošais iznākt uz maiņu. Kad dabū viņi pretī golu un Mikels Sojusalo arī netipiskus vārtus viņš gūst. Visbiežāk redzam, kad viņš centrē, viņš piespēlē, nu vai arī pēc gariem reidiem izdara sitienus, bet šoreiz viņš nospēlē soda laukumā uzbrucēja pozīcijā, izlēca gaisā un ar galvu gūst vārtus. Bet par to pēc tam pamatlēšu, kurš tad ir nomainīts. Tagad mēs esam uz priekšu devušies. Kurš tur Aurelio rāda atkal individuālo tehniku. Viņa vietā tieši Kendiš, kurš nu pat esi bumbu stūrī, spēlē stūri Ružom Beruk bīstami, bet Puriņš tver bumbu viss kārtībā. Grūstiešanās soda laukumā, vienreiz jau tiesas ir saistāvē, varbūt iedos uz otru pusi, ir viens, bet uz otru zinu tagad centrējums, sitiens. Jā, smagi tur nākas Kendišam cīnīties un skatāmies, vai būs vēl trešie vārti. Vienas vārtu standartizācija jau ir devusi. Tagad labs arī, labs centrējums, cīnāmies par sitienu, tur Maslo atsita, šeit nesaprotamies, bija mūsu spēlētājs bumbu. Un te
Ir iespēja bumbu iesist vārtos. Nē, tomēr nekā. Šķiet, ka tas arī viss. Un rezultāts 2-1, summā 5-1. Un varat parādīt līdzi Teijs, kuri stāv, pieceļas un aplaudē mūsu komandai. Tiešām pateicīgi par futbola vakaru. Lieliska futbola atmosfēras konto stadionā. Šalles dziesmas.